Re, viss ēters ir te! Vatskam nodilusi izolācija, matu fēns ar sabojātu slēdzi vai nenoizolēta durvju zvana poga. Var kļūt ne tikai par nopietnu elektrotraumas avotu, bet arī nāves izraisītāju. Ik gadu no elektrotraumām Latvijā mirst vairāk cilvēki. Šogad šādi no dzīves aizgājuši jau 4 un turpina Kārlis Roķis. Ik gadu vairāk nekā 50 cilvēku gūst elektrotraumas, pēc no tām bojā gājuši 7 cilvēki, bet šogad traumas gūst 40. 4 cilvēki, tostarp viens bērns, gājuši bojā šogad. Uzņēmums sadala stīklus šo situāciju vērtē kā satraucošu. Ja mazāk kļūs atklātu pārgalvības gadījumu, kad kāds apzināti kāp stabos vai iekļūst elektrosadales skapjos, tad vairāk ir gadījumu, kad letāls traumas gūtas sadzīviskā ceļā. It kā pagarinātājs, ja kuram varbūt ir vai nu mājdzīvnieks, vai nu vienkārši pret kaut kādu priekšmeti norīvējies nostīm izolācija, it kā varbūt izskatās, kas tad tas svats, tur varbūt aptīšu kaut kādu izolācijas lentu vai ko, bet šis ir klasisks dzīvībai bīstams priekšmets. Ja. Mums varbūt viņš tāds ļoti uzskatāms, ja, bet viņi pietikt arī ar šitik daudz, ja, lai tu būtu tikai kaut pirkstam pievienoties un gūt jau letālu traumu. Ja. Tieši bojāti vadi šogad bijuši par nāves iemeslu 3 no 4 letāliem nāves gadījumiem. Viens vīrietis izmantojis bojāti pagarinātāji, bet divi darbojušies ar ūdens sūkņiem, kuriem bijuši vai nu bojāti vadi, vai nav bijis pienācīgi ierīkots sazemējums. Traumas gūst arī bērni, kāds 6 mēnešus vecs bērns pārgrauzis elektrības vadu, bet divi cilvēki triecienu gūvuši nospiežot nenoizolētu durvju zvana pogu. Uzmanību jāpievērš arī rozetēm. Ja mums mājas ir šādas rozetes un mums var būt kādreiz atbrauks pie mums ciemos bērni, pat ja mums nav pašiem, ja, vai nu aizliekam rozeti cietim, vai nu ievietojam speciāli tādu drošības vārstu, ja tā varētu teikt, ka tikai var ievietot abas rozetes, teiksim, tādas stietas, dakšas stieņas, vai nu viņas ievietot tikai pagriežot un tā tālāk. Veikali pilna drošības risinājumiem, vienkārši tas mums jādara. Protams, ja mēs būvējam sev jaunu vai remontējam, tad pievērst uzmanību, jo, ja mēs liekam jaunās rozetes pārsvarā, jo visām ir iekšā mehānisms, kurā tu nevar vienu pašu naglu iebrāst, ja, ka tev jābūt divām dakšām. Tikmēr mediķi brīdina, ja cilvēks ir saņēmis elektrotriecienu, pret to nevajag izturēties bezatbildīgi. Tas viss var beigties ļoti nopietni. No sākuma liekas, kas tad tur, maziņa tāda dzirkstelīte vai kaut kāds tā kā bišu kodienas pirkstos, bet pēc pāris stundām var attīstīties nopietni sirds ritma traucējumi, kura rezultātā var iestāties klīniskā nāve un viss beigties ar nāvi. Un otrs gadījums var būt arī tā, kad ir no šīm elektrotraumām rodas arī apdegumi. Šie apdegumi var būt gan plaši, gan arī dziļi, kura rezultātā līdz ar to tas ir arī cilvēka veselībai bīstami. Arvien vairāk mediķu izsaukumi ir uz darba vietā, kur tieši pieaugušie neievēro darba drošības noteikumus vai pārgalvīgi rīkojas ar elektroierīcēm. Speciālisti atgādina, ja esat pamanījis kādu cilvēku, kurš guvis elektrotraumu, pirms sniegt palīdzību noteikti jāatvieno strāvas avots. Ja tas netiks darīts, pats glābējs var saņemt triecienu. Tālāk jāizsauc neatliekamā palīdzība, gan vajadzības gadījumā jāveic cietušā sirds masāža. Ja palīdzības sniedzējs to neprot, viņam konsultācija pa telefonu sniegs neatliekamās palīdzības dienas dežūrās. Kārlis Roķis, Ingris Graudiņš, Latvijas televīzija.